tu izstrādā traumas, tu izstrādā savas ēnas puses, tu ej pašattīstībā, tu ej garīgajā izaugsmē un attīstībā, bet ja šim tavam jaunajam nav izpausmes matērijā, realitātē ar darbībām, tad tevis nav. Šie ir vēl vieni vārdi, kas nav manējie, bet pierakstīti no Pītera Stefanija kosmoloģijas kursām, un kas man ļoti aizķēra. Jo tik trāpīgi vienā teikumā pateikt to, ko es nesu, caur savām vērtībām, caur savām darbībām, cilvēkiem, katram individuālajam klientam un uz publiku, tik trāpīgi es vēl neesmu redzējusi. Un tik tieši, ka ja tu to visu dari, bet tu neej matērijā, tevis nav. Tā ir ilūzija. Tas ir kaut kas, kamī mēs, ejot pašattīstību, gan garīgajā virzienā, gan visādos citādos virzienos, iekrītam, ka mēs augam, mēs veidojam šo savu jauno es, mēs izstrādājam šīs savas ēnas puses, bet mēs neaizējam realizācijā, mēs neredam labumu cilvēcei. Un tad ir jautājums, vai tad mēs vispār esam? Es piekrītu Pīteram, ka tad tevis, manis, mūsu nav.